Laiks, laika apstākļi. Jūs saprotat, ka pasaulē ir milzīgs haoss. Vēja virziens vai mainīties pēc 5 minūtēm, kur likt pēc 5 dienām. Vienkārši pie tā ir jāpierod. Fiziski būs ļoti grūti, jau tagad ir grūti. Nu, man jāsaka, neņemiet galvā. Ja jums liekas, ka jūs zinat, kur sirds tagad atrodas, palietojiet vilkābeli. Ja ļoti slikti sirdspiliens, nekautrēties vienalga, cik jums gadu, un pa pensionāriem vispār nerunāju. Ja jums negribas ēst, nēdiet. Nespiediet ne sevi, ne bērnus, jo mums ir jātīrās. Ir dienas, kad bloķējās enerģija ir ārkārtīgi grūti. Mēs tad jūtam, kur ir aizkuņas iedzers, kur kuņš strādā. Tas viss ir šīs enerģētiskās pārmaiņas. Pasaulē ir jātīrās, cilvēkiem ir jātīrās. No kā tad visvairāk? Nu, dusmas, aizvainojums, augstprātība, iedomība, lepnība. No tā arī jātiek vaļā. Nu, man dieviņš sazvetēja kārtīgi šos ar kāju. Man ir atkal tā mana mīļā nūjiņa, kur es iesaku visiem, kur ir nestabili šobrīd, manai paudzei pensionāriem. Un nevajag tēlot, ka jūs esat jauni un visu varat, bet tad jūs apkrītat, varat kaut ko salaust un gulēt ilgi guldā. Netēlosim, ka mēs esam stiprāki. Nevajag būt aktieriem. Esiet godīgi un patiesi. Un sevišķi esiet godīgi pret saviem bērniem. Gan maziem, gan jau lieliem bērniem. Pasakiet, ka jums grūti, kad sāp. Es arī to visu piestu iemācīties. Un es zinu, ka to vajag. Visu, ko es jums mācu un stāstu, esmu uz savas ādas izbaudījusi. Jo man gods neatļauj runāt tikai teorētiski. Kā ir ar jūsu godu? Padomājiet. Tas ir svarīgi. Goda vārds, gods, goda prāts. Tie ir ļoti svarīgi vārdi šobrīd, šodien un katru dienu. Un dzīvot vajag šodien. Neplānojat lielas lietas. Neskaties, kas tur būs uz jaunā gada. Pienāks laiks, redzēsim. Mazāk vajag tukšu runāt. Un ja gribat kaut ko darīt, aiziet un izdariet. Nevis domājiet, to vajadzētu, varbūt nevajadzētu, varbūt nesanāks. Tā mēs tā kultivējam, tad varam slinkumu. Slinkums arī ir netikums. Bet jums ir jāzina, ko jums šodien vajag. Nevis priekš bērniem, bet priekš sevis. Mēs saviem bērniem esam vajadzīgi ļoti ilgi. Tātad es zinu, kad es jūtos slikti, cik ļoti mans bērns pārdzīvo, kur arī jau ir daudz pietiekošu gadu un ir ļoti pieaugusi. Un es zinu, ka visi bērni, ar dažiem izņēmumiem, protams, kurus varbūt pa cilvēkiem nevar saukt, kas slikti izturās pret saviem vecākiem, lai gan tie vecāki ir brīžiem pat pārspīlējuši ar žēlošanu, došanu. Jo redz, bērnam ir grūti. Tagad norunāsim vienu lietu. Šito muļķīgo vārdu, tas ir grūti, no šodienas mēs vairs nelietojam. Pamēģināsim? Es zinu, pamēģināsim. Es zinu, ka mums izdosies. Tātad sākam šodien, no 24. jūlija vakar, šo vārdu vairs nelietojam. Malači!